Un šodien šī svētums tēma sauksies svētā gara kalpošana. Svētā gara kalpošana. Un sākumā mēs nedaudz parunāsim par svēto garu. Parunāsim, jā? Robertiņ, gribu par svēto garu visu saprast. Daudz cilvēku pieņem Dievu tēvu, Dievu dēlu, bet Dievs svētais gars neietilps viņu saprašanā. Nav tā, nav dzirdējuši, ka daudziem cilvēkiem ir gan tēvs, bet svētais gars neiedaras viņu saprašanā. Bet cik es pareizi saprotu, kā es pareizi saprotu, ka svētais gars ir persona bez ķermeņa. Svētam garam nav ķermeņs, bet viņš ir bez ķermeņa, persona bez ķermeņa. Tas mums grūti, mums smadzenēs to ielikt pareizi. Nu, tas ir, nu, grūti, nu, zin, cilvēks viss nevar izprast un saprast. Bet mēs zinām, ka tas tā ir, bet kā tas ir iespējams mums neizprast. Mēs nevaram visu Dievu lietas izdibināt, bet, nu, tas tā ir. Mēs zinām, ka Dievs tēvs ir persona, ka Dievs dēls ir persona. Mums jāsaprot, kad arī svētais gars ir persona. Tāpat kā tēvs un dēls. Bet ziniet, ka daudz to nepieņem un neapzīst. Mēs ar Aidu bijām vienā draudzītē, viņi pilnīgi pretojās. Mēs par to runājām, mēs tur bijām viņi pretojās. Un gribēja apgāst to visu. Bet es zinu, ka tas tā ir. Un to mēs pierādīsim ar Bībām, ka tas tā ir šodien pierādīsim. Tā nav kaut kāda teoloģiska abstrakcija. Tā nav kaut kāda teoloģiska abstrakcija, bet viņš, svētais gars, ir persona. Un mums ir jāiemācās sazināties ar svēto garu, kā ar personu. Un ziniet, kas notiks tad? Ja mēs iemācīsimies sazināties ar svēto garu, mūsu kristīgā dzīve pilnībā izmainīsies. Nav vienkārši pareizi sazināties ar to, ko tu neredzi. Daudz ir šokā, kad dzirdot, jā, svētā gara balsi, saka, to, jā, jā. To un tā, viens otrs to teikt, kas ir pieskārējis visā šajā lietā, uzskat to par citām balsīm, bet tā jā, ir jā. Interesanti, apskatīsimies Bībeles pašu sākumu, jā? Kas tur rakstīts? Bībeles pašu sākums. Un iesākumā Dievs radīja debesis un zemi. Jā, tur rakstīts, iesākumā Dievs radīja debesis un zemi. Bet zeme bija neiztaisīta un tukša, un tumsa bija pār dziļumiem, un Dieva gars lidinājās par ūdeņiem. Pareizi? Tā rakstīts. Pašā sākumā mēs jau saskaramies ar šiem Dieva noslēpumiem. Un ievēram, ka pirmā persona ir ne tēvs, ne dēls, bet svētais gars. Dieva gars lidinājās par ūdeņiem. Pirmā persona, ko mēs saskrīmējamies Bībelē, ir ne tēvs, ne dēls, bet svētais gars. Dieva gars, tas ir Dieva gars, kas lidinās par ūdeņiem. Un tālāk lasām, trešais pāns. Un Dievs sacīja, lai to gaisma, un gaisma tapa. Un tātad Dievs visu radīja ar savu vārdu, un ar savu garu, ar svēto garu. Un Dieva gars lidinājās pa zemi, un kad Dievs teica vārdu, lai to gaisma tapa. Dieva gars lidinājās, Dievs teica vārdu, un gaisma tapa. Tā notika šīs visas pasaules, visas šīs zemes radīšana. Tātad, pirmā persona, ko mēs iepazīstamies Bībelē, ir svētais gars. Svētais gars. Un es ticu, kad mēs griežamies pie Dieva, ja, mēs pirmkārt saskaramies ne ar tēvu, bet ar svēto garu. Tad, kad mēs griežamies pie Dieva, īstenībā cilvēks pirmkārt saskarās ar svēto garu, pareizi. Es jums pateikšu, kāpēc tā ir. Es pastāvēju. Jo svētais gars mūs iepazīstina ar Dievu tēvu.
man tā vismaz bija, kad es sāku vērsties pie Dieva, kad es nācu pie Dieva, es sāku lasīt grāmatas, ja, dažādas. Es vēl uzreiz Bībeli nelasīju, pirmo gadu, es vēl neizslēdzu Bībeli. Nu jā, no savu. Jā, jā, es lasīju. Jā, piedzimst no augšanas. Jā, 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 vod, jā, jā, jā. Tad var teikt. Vēl nebija gars manī, Dieva gars nebija. Un es, tāpēc es lasīju grāmatas par Dievu vēlāk Bībeli. Un kad sāku lasīt Bībeli, tad, kad sāku lasīt, un tad notika milzīgas pārmaiņas manā dzīvē. Kamēr es vēl lasīju tās grāmatas, nu it kā bija kaut kāds pārmaiņas, bet vēl nebija. Bet tieši, kad sāku lasīt Bībeli, tad... Svētā kā kristības tā viss atdzīvojās. Jā, un jā, jā. Un man vairs tad neinteresē tie televīzijas raidījumi. Lieka. Jā, tu pareiz teici, man jāiga. Vairs nepatika, likās, kur tu visi tie seriāli, ko kādreiz skatījās, vairs neinteresē. Visi tie bingo, ko tur skatījās, tur griež to ratu, tie vairs neinteresē. Sports arī palika otrā plānā, kādreiz skatījās tur šitā lēkā līdzi negulē viss man. Tagad tev ir rezultāti. Tagad tev ir paskatās rezultāti, nu to pietiek. A tad sēdēju stundām, tie, nu tur, nezinu. Es visu nakti sēdēju, skatījās tur sportu no rīta līdz vakaram, viss tās formulas, viss tiem Schumachers un viss tur. A tagad pēc tam pēkšņi viss tas kaut kā, kā sāk lasīt Bībā, kā... Kā tu teici, piedzim no augšanas, tā viss tas otrā plānā palika. Tagad palasīsim, kā notika Jēzus piedzimšana. Bet Jēzus piedzimšana notika tā, kad viņa māte Marija bija sadarināta. Mateja evaņģēliņas, kur te bija Mateja evaņģēliņas? Mateja evaņģēliņas. Te ir pierakstīts. Mateja evaņģēliņas. 1.18. Nu, lasam. Bet Jēzus Kristus piedzimšana notika tā, kad Jēzus māte Marija bija sadarināta ar Jāzepu, notika, pirms tie nāca kopā, viņa bija kļūst grūta no svētā gara, pareizi? No svētā gara, grūta no svētā gara. Tātad Jēzus tika ieņemts no svētā gara. Un lasām Lūkas evaņģēlija pirmā nodaļa, 13. pantu, tur rakstīts, tā, šis pirakstī. Un eņģelis sacīja, nebīsties Marija, jo tu žēlistību esi atradusi pie Dieva. Un redzi, tu tapsi grūta savās miesās un dzemdēsi dēlu un sauksi viņa vārdu Jēzus. Un tas būs liels, un viņu sauks par visaugstākā dēlu, un Dievs tas kungs tam dos viņa tēva Dāvida troni, un viņš valdīs pār Jēkaba namu mūžīgu. Mūžīgu. Un viņa valstībai nebūs gala. Bet Marija sacīja eņģelim. Kā tas var notikt, ja es vīru neapzinos? Un tā prasīja, kā tas var notikt, ja es vīru neapzinos? Tad eņģelis atbildēja un uz to sacīja, svētais gars nāks pār tevi, un visaugstākā spēks tevi apēnos, tāpēc tas, kas no tevis dzims, būs svēts un taps saukts Dieva dēls. Tagad mēs saprotam, ka Jēzus tika ieņēmis no tēva caur svēto garu. Caur svēto garu. To es Bībeli mums tikko pateicu. Tātad Dievs tēvs, Dievs dēls, Dievs svētais gars darbojas, roku rokās. Nav tā. Radīšanas. Roku rokās. Trīs personas. Daudz negrib atzīt to trešo personu, bet Bībeli par to saka. Skatieties tālāk. Un kas attiecas uz Jēzus Kristus zemes kalpošanu tālāk? Mēs tad sapratām, ka visi trīs viņi darbojas pie Jēzus Kristus piedzimšanas. Visi trīs roku rokā darbojas no svētā gara viņa. Marija tā grūta. Radīšanas procesā. Viņa tik ieņēma tajā radīšanas procesu, mēs redzējām. Pašā sākumā arī to, ka Jēzus piedzim, visi trīs darbošanas procesā, kopēja darbojoties visām trim personām. Un kas attiecas uz Jēzus Kristus zemes kalpošanu, arī mēs redzam, lasam apustuļu darbu 10.3.8. Tur rakstīts. Dievs ar svēto garu un spēku svaidīs nācerieti Jēzu, kas gājas apkārt labu darīdams
un dzirdinādams visus vēlna nomāktos, jo Dievs bija ar viņu. Tātad Dievs, Tēvs svaidīja Dievu dēlu ar svēto garu. Un kas no, tad notika? Viņš gāja apkārt tad labu darīdams un dziedināja, arī slimos dziedināja, kad viņš tika svaidīts ar svēto garu. Viņš savu kalpošanu sāk tad, kad Dievs viņu svaidīja ar svēto garu, pareizi. Tāpēc, ka Dievs bija ar viņu. Un arī mūs, kad Dievs svaidīja ar svēto garu, tad mēs varam kalpot. Īstenī, kamēr mēs neesam svaidīti ar svēto garu, mūs tā kalpošana miesisku nekam, pilni nekam nedara. Man patīk tā doma, pareizi. Ka Dievs Tēvs, Dievs Dēls, Dievs Svētais Gars kalpo kopā. Dziedina slimos, salauž lāsts un iznīcina vēlnu darbu. Viss trīs personas strādā kopā, roka rokā. Par to saka Bībele. Tālāk mēs ejam tālāk atkal. Tas ir viss evaņģēlis, kas tā... Nu, ne tikai evaņģēlis, viss Bībele. Tālāk mēs nonākam pie Jēzus Kristus nāves, pie viņa upura. Un tur rakstīts ebrejiem vēstulē 9.14 rakstīts, cik daudz vairāk Kristus asinis, kas mūžīgā gara spēkā, pats sevi ir bezvainīgi upurējis Dievam. Viņš varēja pie krusta no, atnākt un izturēt gara spēkā, pareizi visu to pārbaudījumu, gara spēkā. Un mēs redzam atkal, ka šeit darbojas visas trīs personas, arī pie krusta, pie krusta. Arī pie krusta mēs redzam, ka darbojas visas trīs personas. Un tālāk mēs nonākam pie Jēzus Kristus augšām celšanās, un tur mēs atkal redzam visas trīs personas. Jo tur rakstīts romiešiem 1:34, tur izlasīm no Bībeles izrakstīju. Es jau pierakstīju, nu, lai nav tik ilgi, pa Bībeles es pierakstīju, lai te jau ātrāk. Tad. Jo kamēr Bībelē mēs atradīsim, tad mums ilgi būs jauskavējies. Es tā pierakstīju, rakstīts ātrāk. Mums nebūtu tik ilgi jāmeknē. Romiešiem 1:34 rakstīts par savu dēlu, kas pēc miesa cēlies no Dāvida, mūsu kungu Jēzus Kristus, kas ar savu augšām celšanos no mirušiem svētajā garā atklājies, ka Dieva dēls spēkā. Rakstīts, mūsu kungu Jēzus Kristus, kas ar savu augšām celšanos no mirušiem svētajā garā atklājies, kā Dieva dēls spēkā. Un jaunā tulkojumā ziniet, ka ir jaunais un vecais tulkojums. Jaunais tulkojums ir tuvāks īstenībā Aiga, ir tuvāks grieķu valodē. Tas patīkši esmu tulkots no grieķu valodas. Tā, tas ir vārdu pilnīgums un vispārējais, kas ar to saistīts. Ļoti labs tulkojums, vispār man patīk. Vēl nav pieredze, zin kā pieredze pie cilvēka veco tulkojumu, bet kad es, piemēram, tā lasu veco un jauno, un es tad tā paskatos tās dažas vietiņas, kas man tādas. Un vajag forši, kad apstu ar salīdzināt, gan jaunā veca tulkām vai labi tas ir. Un jaunā tulkām ir rakstīts par savu dēlu Jēzu Kristu mūsu kungu, kas pēc miesa dzimis no Dāvida dzimuma un pēc svētuma gara ir augšām cēlies no mirušajiem un apliecināts ar spēku par Dievu dēlu. Ziniet, ka Pāvils bija ebrejs, es izlasīju, kas, nu mēs jau zinām, bet es izlasīju par to, ka, kāpēc ir tā rakstīts par to vārdu. Tur bija rakstījis, man tas interesēja tas vārds jaunā tulkojumā – svētuma gars. Es domāju, kas tas tāds svētuma gars? No sākuma, vecā tulkojumā ir svētais gars, bet tur rakstīt svētuma gars. Un es palasīju, kāpēc tur tā rakstīt svētuma gars. Jo ja mēs zinām, ka Pāvils pēc tautības bija ebrejs, ja? Bet jaunā derība sarakstīt grieķu valodā. Un tādī laikā, kad bija jaunās derības laikā, īstenībā visa civilizētā pasaule runāja grieķu valodā tādī laikā. Bet ebreji nesaka svētais gars, nesaka, bet viņi saka svētuma gars. Es to izlasīju, ka tā esot, nu tā viņi runā. Vienkārši tas pats nosaukums ir svētais gars, bet viņi citādāk, viņi nu, vārds tikai citādāk. Tāpēc tur jaunā tūgumā pārtulkots, nu, pēc ordināla kaut kā tuvāk, un tur ir svētuma gars. Interesanti, ka kaut Pāvils rakstīja grieķu valodā, es sapratu, viņš domāja ebrejiski.
Viņš uzrakstīja svētuma gars. Kas ir tas pats? Svētais gars. Jo, nu tā, es izlasīju internetā, es tā painteresies, kāpēc vienā vietā rakstīt svētuma gars. Kāpēc tur tā, es vienkārši, nu, izskaidrots tas bija. Izskaidrots. Jo cilvēki izpēta, saprot, cilvēki. Dievs cilvēks lieto, viņi izpēta tos rakstus. Un es vienkārši to izpēta, un tā man, nu, tas tā interesanti bija, kāpēc tā. Bet tas nav tik būtiski, vienkārši tas nosaukums tāds. Tātad Jēzus tika uzcelts no kapa ar svētā gara spēku. Ar svētā gara spēku. Un atkal, ko mēs redzam? Mēs atkal redzam visas trīs personas kopā. Dievs tēvs uzcēla Dievu dēlu ar svētā gara spēku. Visas trīs personas atkal darbojas. Un pasaka vēl, ka nav trīs personas. Visas trīs viņas. Tālāk mums ir vasarsvētdiena. Nonākam pie vasarsvētdienas. 50-ņiki. Es domāju, kāpēc 50-ņiki? Tāpēc, ka 40 dienas bija Jēzus pēc augšām celšanās šeit vēl uz zemes. Nu, kā garības. Un pēc tam viņš vēl pēc 10 dienām nonāca vasarsvētku. Tas brīnums notika no tā svētā gara atnākšana. Spēku no augšanas. Jā, saņēmām. Tā ir aprakstīta apustuļu darbos otrā nodaļā, jā. Mēs zinām, ka tur bija aprakstīts, ka, kas tur bija, ka svētais gars nonāca pār mācekļiem uguns mēlēs. Ja? Uguns mēlēs. Uguns mēlēs. Tur izlasīt, uguns mēlēs. Un viņi sāka runāt citās valodās. Sapulcējās pūlis, un Pēteris sludināt sāk pirmo sprediķi. Ziniet? Pār viņu nonāca svētais gars par Pēteru, un viņš sāk sludināt savu pirmo sprediķi. Un Pētera pirmais sprediķis bija vērsts uz Jēzus dzīvi, nāvi un uz augšanas celšanos. Un apustuļu darbos tātad otrā nodaļā, 32. 33. pantā rakstīts, to no sludinājuma Pēteris. Šo Jēzu Dievs ir uzmodinājis, tam mēs visi esam liecinieki. Dieva labās rokas paaugstināts un no tēva dabūjis svētā gara apsolījumu, viņš izlējis to, ko jūs tagad redzat un dzirdat. Jaunā tulkojuma rakstīts, atkal jaunā tā līdzīgi, reizi šo Jēzu Dievs augšām sevis, tam mēs visi esam liecinieki. Ar Dievu labo roku paaugstināts un saņēmis no tēva apsolījumu par svēto garu, viņš to izlēja, ko jūs redzat un dzirdat. Un tas pats pilnīgi. Vasarsāk dienā dēls, ko darīja, saņēma no tēva šo apsolījumu, pareizi. Vasarsāk dienā dēls saņēma no tēva apsolījumu par svēto garu un izlēja to uz mācekļiem. Un katrs, es saprotu, mūsu šis atpestīšanas posms, katrs mūsu atpestīšanas posms tika realizēts Dieva tēva, Dieva dēla un svētā gara miedarbībā, kuri visi, trīs visi personas darbojas cilvēces labā, visi kopā. Viņi visi darbojas mūsu labā. Paldies Dievam par viņiem visiem. Tā ir kopēja darbība, pareizi. Kopēja darbība. Viņi to deva visu mācību. Un tas līdz nekas jau nav mainījis. Tas arī šodien tas pats. Jo Dievs ir par mums. Dievs ir par mums. Jo Pāvils saka, ja Dievs ir par mums, ja Dievs ir par mums, kas var būt pret mums? Romiešiem 8.3.1. Visas trīs personas strādā mūsu labā. Mūsu glābšanā, mūsu atpirkšanā. Viņas viss strādā, lai mēs tiktu izglābti. Lai Mārtiņš tiktu izglābts, lai izglābts tiktu... Jā, jūs. Jā, lai viss tiktu izglābti. Lai tu tiktu izglābti. Dievs strādā mūsu labā, mūsu glābšanas, mūsu atpirkšanas labā. Bet ar to, es saprotu, atkal, joprojām vēl svētā gara darbība neierobežojas. Un kad mēs atverām, piemēram, Efeziešiem otro nodaļu,
Ir efeziešiem, vai tu otru nodaļu, redz, kur ir efeziešiem nodaļu. Te Pāvils runā, ka Dievs mīt Jēzus Kristus draudzē. Un kad viņš ir starp Dieva atpirkto tautu, svētais gars ir draudzē. Viņš runā šī nodaļā, ka Dievs mīt Jēzus Kristus draudzē. Kristus miesā. Un ka viņš ir starp atpirkto tautu. Jo tur ir rakstīts, 18. pantā ir rakstīts. 18. pantā ir rakstīts. Jo caur viņu Jēzu gan mums, gan viņiem ir dota pieeja pie tēva vienā garā. Atkal mēs redzam trīs personas, pareizi? Atkal redzam trīs personas. Caur Jēzu garā mums ir dota pieeja pie tēva. Caur Jēzu garā. Mums ir jāsaprot, ka mums ir pieeja pie tēva nevis caur mācību. Caur kaut kādu mācību, caur doktrīnu vai caur ko, bet caur svēto garu. Mums ir pieeja pie tēva caur svēto garu. Jo mēs varam zināt visas mācības, runāt pareizes vārdus, pareizi. Bet bez svētā gara jūs nepacelsieties augstāk par griestiem. To es izlasīju, es šos teicu, Dereks Prince teica. Bez svētā gara jūs nepacelsieties augstāk par griestiem. Nu jā, visas darbi. Jā, tu vari zināt visas mācības, runāt pareizes vārdus. Teoloģija. Jā, bet bez svētā gara tu augstāk par griestiem nepacelsies. Un tā ir daudz šo teologu problēmu, pareizi. Kas iekaluši galvā visas mācības, bet nav pacentušies sadraudzīties ar svēto garu. Un pat noliedz svētā garā. Jā, va. Un notiek brīnuma dziedināšana. Jā, noliedz darbības, noliedz. Tas ir nezinu, kāds spēks no... Jā, sāk tur jau visko tur... Un pat internets ir pils ar visu. Jā, tu pareizi teici. Noliedz svēto garu darbību. Viņiem nav sadraudzības pat ar svēto garu. Viņi iekauž galvā visu to Bībeli, visu tās mācības, bet nav pacentušies sadraudzētas ar svēto garu. Un svētais gars neatklā viņiem. Pareizi, tas neatdzīvinājis, tas vienkārši būts. Jā, būts. Nekad netaps dzīves. Viņi saka vārdus, jā, bet neiet Dievu klātbūtnē. Viņi saka vārdus. Viņi saka ierzubrītus vārdus. Tu, pareizi viņi runāja kā, bet viņi neiet Dievu klātbūtnē. Jo Dievu klātbūtnē mēs varam iet tikai ar svēto garu. Nu, ja mums nav sadraudzība ar svēto garu, mēs nav svaidījums. Nu, tu runā ļoti pareizi, tu vari nocitēt, iezubrīt no galvas to grāmatu, visu no galvas. Atceries, ka farizei, viņi visi zināja tos rakstus no galvas. Likums spēks. Likums. Jo mums ir pieeja savu Dievu tikai savu svēto garu. Svēto garu. Jo efeziešiem, piemēram, atkal otrā nodaļā, 22. pantā rakstīts. Un viņā, Jēzu, arī jūs līdzi tiekat uzcelti par Dieva mājokli garā. Par Dieva mājokli garā. Redziet savu dēlu garā pie tēva. Mēs savu Jēzu garā nonākam pie tēva. No tēva garā pie dēla. Viss ir... Bez vienu no tām personām mums nekā. Mums jāsaprot, ka pieeja pie Dieva un Dieva realitāte mūsu dzīvē pilnībā ir atkarīga no svētā gara. Ziniet, kad Jēzus mācekļi arī nesaprot, ko Jēzus sludināja. Kamēr viņi nedabūja svēto garu. Viņi pat, nu, kā ceries, ka viņi pie krusta pat aizlaidās. Nu, nodeva pēc, apēc tam, kad dabūja svēto garu, kā viņš sludināja. Pat krustā otrā kājām gaisā piesatījumā. Viņš bija tik uzticams Dievam, kad ar svētais gars, ka nonāca. Pavisam cits. Pavisam cits Pēters bija pareizi. Jā, cilvēks atdzīvojas. Mums nepietiek būt nedaudz reliģioziem. Mums nepietiek ievērot tradīcijas arī. Nepietiek zināt visu tās mācības. Mums ir vajadzīga sadraudzība ar svēto garu.
Es to šodien ritīgi sapratu, un kad es sāku par to domāt, nu, man nonāca ritīgs svaidījums, man pilnīgi tā kā skudriņas, tā kā es piedzīvoju svēto garu, viņš man apliecināja, kad es pareizi sāku domāt, jo bez svētā gara tu vari daudz lietas, tad arī nekas neiznosīt, nekas neiznāk. Un es domāju, ka tā ir liela problēma šodien draudzē, tā ir liela problēma draudzē. Cilvēki iemācīti ir visā, bet viņiem nav daudzās vietās nav personības attiecības ar svēto garu. Bet paldies Dievam, ka mēs iepriekšējā draudzē, kur mēs bijām, Krista pasaulē tad draudz. Tur mūs ļoti mācīja par attiecībām ar svēto garu, par ezaigu. Jā, cits mūs arī tik mācīja par attiecībām. Mēs jau bijām ilgas laiktenī draudzē. Mums tur bija tik mums mācīja. Varbūt tās bišķi pat uzspiedzi, tā, bet nu... Tāds lietas neuzspiežās. Jā, bet tā, nu, bet bija labi, viņš visiem teica, ka bez attiecībām uz svēto garu nekā nebūs. Ja mums nebūs attiecības uz svēto garu, tad mūsu lūkšanas nepacelsies augstāk par griestiem. Mēs varēsim lūgt bez svētā gara, ko mēs gribam, un nebrīnies, ka tās lūkšanas nebūs atbildētas. Nu, jo tad Dieva realitāte nav mūsu dzīvē. Tas atdzīvo visu. Viņa tiek dota vienīgi caur svēto garu. Kad mums būs sadraudzība ar svēto garu. Tātad mēs sapratām, ka svētais gars ir persona. Tad mēs atkal nedaudz apstāsimies pie tā, ka svētais gars ir persona. Un jaunā derība mums to viennozīmīgi māca. Man bija tāda pretinība par to, ka svētais gars ir persona. Es pilnīgi tur internetā strīdējos. Man gribēja pierādīt pretējā cilvēku. Es neteikšu. Cilvēkam līdz tam ir jānonāk. Bet viņi pat sludina to draudzē. Visādas lietas tādās. Mēs bijām šokā. Ir tāds draudz un dažs. Tas ir lūkšanas akmens draudzē. Jā. Tas, diemžēl. Paskatīsimies, ko pats Jēzus saka 16. nodaļā Jāņa evaņģēlijā, 16. nodaļā pirms krusta nāves. Jāņa evaņģēlijā 16. nodaļā pirms krusta nāves. Ko pats Jēzus saka? Ko Jēzus saka? Viņš tā, it kā tie būtu tādi atvērti vārdi. Jo mācekļi tad nesaprat, ko viņš runā. Nu, viņa, es sapratu, viņi nebija vēl ar svēto garu un svaidīt, viņi nesaprat. Nu jā, un viņi nesaprat, kāpēc viņš dodas krusta nāvē. Viņš viņiem teica, viņi nesaprat. Un viņš viņiem saka, viņš tā viņiem saka, teica, 16. nodaļā, 6. pantā, viņš saka, bet klausoties manos vārdos, jūsu sirdīs ir pilna skumja. Viņi visi noskumušie māca. Viņš viņiem saka, viņi nevis... Viņi nesaprata, viņi skumja. Miesis uzņēma, tāpēc jā, viņš pateiks to, kas ir. Bet viņš saka, es jums saku patiesību. Tas jums ir par labu, viņš teica, ka es aizēju. Ja es neaizietu, viņš teica, aizstāvis. Tas ir svētais gars. Aizstāvis, nenāku pie jums. Bet aizgājis, es to sūtīšu pie jums. Viņš teica, tas ir labāk. Mīļie cilvēki, ka es aizēju tie mācekļi. A, viņi noskumja. Viņi nesaprata, viņi noskumja. Un šajā vietā mēs redzam, ka notik persona apmaiņa. Jēzus saka, es aiziešu uz debesīm pie tēva, bet no turienes es jums sūtīšu aizstāvi svēto garu. Apmaiņa notiks. Tātad Jēzus ir persona, mēs redzam, un svētais gars ir persona. Un viņš Jēzus aizstāja tieši tādu pašu personu, kā viņš. Viņš teica, jums vēl labāk, kad es aizēju. Es pievērtu arī tam uzmanību, ka Jēzus teica, jums vēl labāk, kad es aizēju. Kāpēc jūs domājat? Kā tu domā, kāpēc labāk, kad Jēzus aizēju? Kā tu domā? Svētais gars. Zin kā, svētais gars pirmkārt ir neierobežots, pareizi? Neierobežots, var teikt, Jēzus. Tā kunga gars neierobežots. Viņš var būt visur, tā vienlaicīgi visās vietās. Bet Jēzus nevarēja būt vienlaicīgi visās vietās. Kad Jēzus bija šeit uz zemes, viņš nevarēja būt vienlaicīgi. Tur. A svētais gars varbūt šodien te, tagad priek vēstī, tagad Krista pasauli, pareizi. Visur. Un tāpēc viņš teica, jums labāk. Ja mēs
gribētu tagad satikties ar Jēzu, mums būtu jābrauc uz Izraēlu, tur jāstāv garā rindā puskilometru, un tā vēl uz kādu pāri minūti, varbūt katram varētu veltīt laiku, vēl nezinu, vai visiem tiem cilvēkiem varētu veltīt, kas grib Jēzu satikt. Bet Svētais Gars to viņu var satikties, tāpēc viņš teica, ir brīdi, tāpēc viņš teica, es aizēju debesīs, bet Svētais Gars būs pie jums uz zemes. Un jums tas ir labāk, labāk. Bet daudz kristieši to neizprot, saprot. Viņi saka, ja es dzīvoju toreiz, ja būtu tagad toreiz es būtu, kad Jēzus bija uz zemes, tad es redzētu tos brīnumus, tad visiem tad seko tie brīnumi, tie zīmes, un nebūtu slikti vairs ten mums, bet zin. Bet viņi neizprot, ka Jēzus teica vēl labāk. Bet Bībele saka, ka līdz ar Svētā Gara atnākšanu mēs varam par Dievu uzzināt vairāk un tuvoties Viņam tuvāk, nekā, ja Jēzus būtu palicis uz zemes. Ar Svētā Gara palīdzību mēs vēl vairāk varam uzzināt par Dievu un tuvoties Viņam, nekā tad, kad Jēzus būtu palicis uz zemes. Tāpēc viņš teica, ka labāk, kad es esmu. Labāk, kad ir Svētais Gars šobrīd šeit, nekā, kad viņš būtu tur debesīs, bet Jēzus būtu šeit uz zemes. Labāk. Bībele, ka tu saka. Tāpēc jau Jēzus teica, ka jums tas ir labāk. Tāpēc jau Jēzus teica, ka jums būs labāk. Pareizi, viņš teica, ka jums būs labāk. Jo mums, viņš savā vietā sūtīs Svēto Garu, kas ir mūsu mierinātājs, padomdevējs. Mēs varam viņu saukt, kā gribam. Pareizi, varam visādi viņu saukt. Ko, viņam ir daudz ar viņu nosaukt. Advokāts mūs. Advokāts. Kas mūs aizstāv, ja ne? Ka ties procesā tev advokāts pareizi aizstāv, ka tu sadarīsi kaut kādas mēsmas. Un Svētais Gars ir tāds pats aizstāvs tev uz zemes, ka tu sadarīsi kaut kādas podes. Viņš tev aizstāv. Viņš tev aizstāv. Ja tu nemēģini pats ar saviem spēkiem atrisināt problēmas. Jo Sātans ir ļoti viltīgs īstenībā. Un īstenībā Sātans ir par mums daudzās ziņās pat gudrāks. Viņš pat grib mūs, viņš jau visādi grib apzakt mūs mantojumu. Bet Dievs mums dod vislabāko juristu, vislabāko aizstāvu, Svēto Garu. Un ja tev būs Svētais Gars tevā dzīvē, tevās, tu viss tās vēl muļķības atšifrēs. Jā, nebūtu muļķība, tā ir viņa stratēģija. Stratēģija, bet Svētais Gars tev palīdzēs, nepalīdz tev atmaskot. Atklāja lietas būtība, jā. Jā. Bez Svēto Gara mēs tu nevari daudz lietas uzzināt un atklāt. Man vismaz, kad es piedzinu no augšanas, man daudz kas atklājās, ko es nezinu, kā es būtu dzīvojis. Kaut gan es biju jau pieņems Jēzus, bet kamēr es vēl nebija piedzinis no augšanas, pirmkārt es tirgojos ar spirti, jā. Un es nevarēju tik vaļā no to, īstenībā es garīgāks saiti. Jā, un man patika, man ļoti, ne jau tā patika, man ļoti viegli nācis naudas, es biju pieredzis. Man, es iedomājos, man tad būs iet strādāt, un tad smagi strādāt, un tad kā es tagad dzīvošu, man tik viegli tur nācis nauda. Un man jau tenī draudze teica, ka tu pēdējais pārstās tirgoties, tu jau nākuši draudz. Paldies Dievam, ko viņi man nenosodīja, viņi teica, tika, nu, viņi cik, Andri, vajadzētu beigt tevi. Labi, bet es visu laiku tik labi, bet pa klusu vai nav tirgojies. Tā ir garīga atkarība. Bet, kad piedzina augšanas, tad viss. Garīga atkarība beidzās vienā mirkli, kā piedzina augšanas. Vienāds Svētais Gars tad pilnībā atbrīvoja. Jo viņš ir mūsu palīgs, advokāts. Viņš tev iedod cits veids, kā tu var nopelnīt. Pareiz. Un tas ir Svētais Gars, kas mums palīdz. Mums jāsaprot, ka kad notika šī persona apmaiņa, kad Jēzus aizgāja debesīs, viņš lūdza Tēvam, viņš deva mums Svēto Garu, notika apmaiņa. Viņš tā ir debesīs, Tēvam pie labās rūpes, un Svētais Gars ir šeit. Svētais Gars. Es varu teikt, no vasaras svēka dienas Svētais Gars ir pilnvarots Dieva pārstāvis uz zemes. Redz? Tagad mums ir jāapzinās, ka pilnvarots Dieva pārstāvis uz zemes ir Svētais Gars. Un neviens mācītājs, arī neviens ir kalpotājs, nav tiesīgs ieņemt Svētā Gara vietu. Redz? Viņš lieto Dievs cilvēks un viss pareizi, bet ieņemt viņu vietu
neviens nav tiesīgs. Tas nav iespējams. Nav iespējams. Jā. Jo Dievs uz zemes ir pārstāvēts vienīgi un tikai ar svēto garu. Jā, tas izbaužās ticībā. Jo 2. Korintiešiem 3:17 Pāvils saka, tas kungs ir gars, kur tā kunga gars, tur ir brīvība. Kā mēs redzam, jaunā derībā autors nosauc Dievu par kungu. Dievu par kungu. Vecā derībā, tas gan laikam citā tulkumā, bet īstenībā vecā derībā kungs ir Jehova. Jehova. Vai Jahve. Ebrejiski Jahve. Jahve. Daudz vārdu. Jā, jā. Nē, vecā derībā. Bet jaunās derības vārds Jehova ir aizstāts ar vārdu kungs. Zimtenis ebreji draudzēs ļoti liels par šo ir strīds, par tiem vārdiem, par tiem nosaukumiem. Viņi īsti jauno derību negrib. Īsti, viņi pēc vecās derības vairāk tur viss tur. Un vien tur pazīstam. Ietam ebreji draudzēm, viņi visus tos ebrejiskos vārdus tik pielieto. Viņi neatzīst. Viņi Jēzu neatzīst to Jēzu vārdu, ka mēs sakām Jēzu. Viņi, vai ne? Viņi pēc vecās derības. Bet tas nav tik būtiski. Bet mēs saprotam, ka tas nozīmē, ka tā ir dievišķa personība. Pāvils saka, tas kungs ir gars. Tātad, Dievs tēvs ir kungs, pareizi. Dievs dēls ir kungs, un iznāk arī svētais gars ir kungs. Jo Pāvils saka, tas kungs ir gars. Tātad arī svētais gars ir kungs. Mums tas jāsaprot, ka Jēzus ir kungs pār... Es tā sapratu arī, ka Jēzus ir kungs pār baznīcu, pār draudzi. Ja? Viņš ir... Draudzi ir Kristus miesa. Un ja galva ir Jēzus. Un Jēzus ir kungs pār baznīcu, pār draudzi. Bet svētais gars ir kungs baznīcā iekšā. Baznīcā. Draudzē iekšā kungs. Nav tāda, jau, tāda doma, tāda īpaša saprašana. Klātbūtne. Jā, viņš ir iekšā, kungs, draudzi. Jēzus Kristus ir kungs pār baznīcu, draudzi, un Jēzus kundzība pār baznīcu nav iespējama bez svētā gara kundzības. Bez svētā gara kundzības. Nevar teikt, ka Jēzus ir mans kungs, ja mēs nepakļaujam sevi svētā gara kundzībai. Ja mēs pasakam, Jēzus ir kungs, bet mēs nepakļaujam sevi svētā gara kundzībai, tad tie vārdi tukši skan. Zin kā cits, Jēzus ir mans kungs, dzīvo bez svēto gara. Bez svēto. Ja baznīca draudze grib, es tā pierakstīju arī, ja baznīca draudze grib uz sevi Jēzus Kristus kundzību, tad viņai nākas pakļauties svētā gara kundzībai. Jā, tas ir daudzās baznīcās īstenībā draudzēs ir problēma. Ir tā, ka viņi saka, Jēzus ir kungs, bet nepakļaujās svētā gara kundzībai savā dzīvē, savā kalpošanā. Bez svētā gara viss grib darīt, bez svētā gara. Bez svētā gara. Tad tā kundzība īstenībā ir tukši vārdi. Saprot? Ja tu to dari bez svētā... Miesiski. Miesiski, jā. Īsta kundzība atnāk tikai tad, ja mēs pakļaujamies svētajam garam. Svētajam garam. Tā kā tālāk, un tāpēc jau Pāvils saka, tas kungs ir gars. Gars, kur tā kunga gars, tur ir brīvība. Īsta brīvība. Ja mēs pakļaujamies svētajam garam, tad mums ir īsta brīvība. Es jau īstenībā esmu vasarsvērku tad ir aprindās. Nu, vasaras harizmātiskajās aprindās, nu, kāds 10 gadus. Cik tu arī esi? Kāds 8. Cik tu arī? Tu jau ilgāk, man teikt. Es no 94. Piedzīvos. Jā. Un, ilgi jau mēs esam tā harizmātiskā aprindās. Es zinu, ko es šajā laikā esmu redzējis visādas dīvainas lietas. Mēs neesat redzējuši visādas dīvainas lietas šajā. Dīvainās lietas, viss tas ir miesas darbi, jā.
mācītājs stāv. Jā, zini kā, jā, paklausi, es izstāstīju, ko es redzēju. Es esmu ievērojis, ka cilvēkiem ir raksturīgi ieciklēties uz iepriekšējām svētībām. Jo uz to, ko Dievs iepriekš ir svētījis, saproti? Dievs svēta kaut kur, nonāk svētā gar svaidījums, ja? Un notiek kaut kādas lietas, piemēram, ja? Piemēram, šodien būtu svēta, spēcīgs svētā gar svaidījums, un viss sāk dejot, piemēram. Nu, hopā, zini, visiem atraisās un cita prieks sirdī, slavē, tā laikā dejot. Un tas ir viss labi, pēc rakstiem tas viss ir, pēc rakstiem dejošana. Bet nezinu, kāpēc cilvēki nolēma pēc tam, ka tā dejošana ir obligāta, lai svētais gars sāk darboties. Tas ir, kā viņš izpaužas pie kādiem cilvēkiem, tas ir, ja cilvēks pilnīgi. Un grib, cilvēki grib to svētības atkal dejojot. Un viņi atnāk nākošie divkalpojumi, un kaut viņiem nav tāds pamudinājums dejot, bet viņi no visa spēka cenšas dejot. Tāpēc, ka pagājušajā reiz tā bija, un viņi atkal grib, vai arī cits tur smējās. Piemēram. Viņš iepriekšā, hi, nu svētais gars nonāca viss kārtībā. Viņš smējās, a nākošais, viņš atkal grib tās svētības, un atkal hi, bet viņš to miesīgi dara, bet viņš nu, grib izspiest tā svētību, kas bija iepriekšējā. Nav ievērojuši, kas... Nu tā, bijis. Un viņš visu laiku nepārtraukt smējās, jo viņš domā, ka tā, kad viņš to smiesies, tad viņš būs garīgi un tas būs svētīgi un visu laiku cenšas smieties. Es ir pat ir Imitēt nav. Imitēt viņš, jā, imitēt. Nu, esat ievērojuši, ka daudzās vietās imitēt. Tāpat ar daudzām lietām, ne? Plaudēšana, tāpat ar visādām lietām. Nu, protams, ka foršas dejo Dievu priekšā un pats ir rokas un plaudē, viss ir super. Bet reizēm to dar miesīgi tīri, zini, kad nav nemaz... Jā. Mums vai, lai būtu tā īsta patiesība, ir vidus daudz savādāk. Jo reizēm nevis tev ir jādejo, zini, bet Dievs, varbūt svētais grib, gars grib pamudināt, ja tu meties ceļos. Pilnīgi impulsīvi, jā. Jā, un tu meties ceļos un... Jā. A cits nav viss spēk, tev blakām dejo, varbūt Dievs ir viss pamudinājis tādī brīdī, un viņš miesīgi dejo, un nav tās, un nevar cilvēks savstarpēj sadarboties ar svēto garu, un tad rodas tā kā tāda verdzība, saproti. Nu, es tad izstācīšu, mēs pagājuši, no sākuma runāju par katoļu baznīcu, ja? Es arī sākumā, nu, kamēr meklēju Dievu, nebija ar Dievu, man bija problēmas dzīvē, es meklēju palīdzību gāju uz katoļu baznīcu. Īstenībā es pateicu uz Dievu par to katoļu baznīcu. Labi, man tur nekas neizmainījās dzīvē, nu tu pareizi, tu teici uz sākumu par tā vietā. Bet bija skaisti, īstenībā. Man patīk, zini, ka smukas tēlapas tur, viss tur smuki, nu tās skaisti tur bija. Paldies Dievam, ka par skaistām tēlapām esmu. Bet pēc tam es nonācu vasaras vajag draudzē, kad es piedzinu. No augšas, ka es nožēloju grēks un man dzīve izmainies īstenībā, tas man notika vasaras vajag draudzē. Bet es daudz ko arī nezināju, saprot, kad es nonācu tādā vasaras vajag draudzē. Bet es sapratu, ka ir darīšana arī ar kaut kādu īpašu lietu, nu, jo arī tur nav viss tā, kā vajadzētu būt, kā Dievs gribētu. Un Dievs, un kungs man tagad parādīja, nu, kā viss īstenībā ir un kā tas... Tur viss notiek. Jo, kad es biju katoļu baznīcā, es visu īstenībā, es atceros, ka es visu iepriekš varēju paredzēt, kas tur būs. Pareizi. Tur iedev grāmatiņas tāds lūkšanas, ja, atveru vaļā un lasi. Nu, tur nebija pašam jālūdz, bet tā lūkšana bija no grāmatiņas jālas. Viss automātiski tu... Vienkārši atvēlas un nolas to lūkšanu. Un tu jau katru reizi, kā aizgāji, viss zināja tos, kas tur būs jādara, to grāmatiņu, un nolas. Bet, kad nokļūt arī vasaras vajag draudzē, tur cilvēki skandēja, ka mēs esam brīvi, un mēs nelūdzam, bet tā kā tur lūdz ar iemācītiem tekstiem, bet ka mēs paši brīvi, jā, ar saviem vārdiem lūdz, tā, protams, visu kā forši. Bet par to dejošanu runājot, kad es nonācu arī vasaras vai draudzi, kā mēs vēl spriedu par tām izpausēm, kad tur atkal, redzi, tā bija, kad iesāk, kad nonāca svaidījums, tā dejošana, kad ir nonāca arī draudzi,
viņi to iesāka, nu, un viņi katru reizi, kad tas dievkalpums bija, visu laiku dejo, nu, tur tā, tā kā dejo, nu, un visu tās izpausmes, smiekļi un viss, reizēm var redzēt, ka tie nav visu miedarbībā ar svēto garu, bet ka tie tādi arī miesīgi, visu tās miesīgas, nu, nu, neteiksim tieši dejoši, bet daudz lietas, daudz izpausmes bija, var redzēt, un viss pēc vienas schēmas arī tur jau notika, zin, es tas gribu. Kā viens, nu, viņiem liekas, ka tas baigi garīgi, zini, man tā bija, nu, es ievēroju, ka tas, un beigās es sapratu, ka tā arī īsti nebrīva, jo dievkalpojumi no dievkalpojumi viens un tas pats, visu laiku viens un tas pats, es domāju, nu, labi, Dievs darbojas šodien, varbūt tādā veidā, citreiz viņš tādā, jo svētais grib dažādi darbojas, bet ir cilvēki, kas visu laiku vienu un to pašu visu laiku atkārta, un tad es redzu, ka arī tas cilvēks īstenībā, tāds pats nebrīvs, kā tā nekatoļu baznīcā. Jo es sapratu, ka, nu, piemēram, dziedāties var arī nedziedi, nevis svētais gars, bet dziedāties var arī nedziedi ar vienu notu pareizi visu laiku, uz vienu notu. Bet ir, viņam ir dažādība, nu, ka viņš dzied dažādi notas, un tāpat svētam garam, es sapratu, ir dažādība. Viņš jau nevar visu laiku vienu un to pašu, visu laiku katrā dilgumā viens tas pats. Jā, tas ir, var teikt, kāda noteikts izpausums, un tad notiek visi, un var teikt, tas tik spontāni, kā sākas, tas var arī spontāni beigties, un tas viss cilvēks paliek tās kā cici. Tātad es sapratu, ka svētība, svēta, īsta Dieva svētība ir paklausība svētajam garam, jā. Svētā gara vadībai. Tātad mēs sapratam, ka svētais gars ir persona. Un mums jābūt paklausīgi svētā gara vadībai, un kad svētais gars tev pamudina, protams, to daru, un tev, tu jau neaizpurēsim sev, nu, nu, protams, tu to darīsi svētā gara spēkā, un viss ir normāli, bet arī, jā, cilvēki imitē, kā tu teici, imitē daudz, nu, tā es sapratu, ka tā ir tāda īsta nebrība, jo cilvēki vienu to pašu atkārtu dažādas draudzes vienmēr, kaut vai es nejūtu, ka to pamudinājums būtu no svētā gara, un ka tā būtu, vienkārši tas ir, viņiem liekas, ka tas ļoti garīgi, un tā vienkārši to atkārt, tas arī tā bļaušana, citreiz bļauja, ja kaut citu visu laiku bļauja un bļauja, un es jau jūtu, ka ir reizēm, ka svētais gars tev, ka tu skaļi, un trīs, bet reizēm, ka tev skaļi liek saukt Dievu un tā, bet reizēm, ka tas redz, ka visu laiku tas atkārtojas, un citam cilvēkam pilnīgi neiederās par tam, jo, varbūt, nu, viņš tur nobļāvās par redzēt, ka tas ir miesīgi, zini, ka tas, un tā, tas arī tā. Jā, šīs izpausmes ir savādas, jā. Jā, mums jāsaprot, tāpēc mums vajag sev pakļaut svētam garam, es, ja tā mīedi ar Bibliju būtu, ja svētais gars tev pamudina, tad jā, bet tāpēc tas ir svarīgi, lai mēs saņemtu svētības no svēto garu, mums jābūt paklausība svētā gara vadībai, paklausība. Tāpat laulībā, tu tālu nekur netiks, ja tavs vīrs vai tavs sieva, piemēram, būs par teoloģisku objektu, pareiz par tādu. Ja nevienam tas nepatīks, pareiz. Iedomās, ka tu apreces, sievi būs tur tādi ritīgi, nu, teoloģi, tev tur viss tur pēc nebūs brīvība, tur tā mīlestība, viss, bet būs tā. Tad baigā, nu, ir tādi cilvēki, nu. Jā. Bet mums jāiemācas laulībā, protams, ievērot citu. Un es daudz ko, es zinu, ko es sapratu arī, runāju par to laulību, es tā pārdomāju, es sapratu, ka tas arī attiecos par šo tēmu, ka laulībā vīrieši nesaprot sievieti. Ka vīrieši sievieši domas daudz kādu nesaprot. Nav tā, ka vīrieši nesaprot sievieti. Nav vajag ievēros. Bet tas man tikai tagad līdz manīm aizgājis, es no sākuma gribēju ļoti pārmainīt savu to iepriekšu sievieti. Es domāju, ka mans domas ir pareizes, un es gribēju viņus pārmainīt, jo īstenībā sievieti mēs nevaram izmainīt. Un nevar sievieti iedot tās domas, kas tevi, jo nevaram panākt to, lai sievietes sāk domāt tā kā vīrietis. Nevaram, saprot? Lai kā mēs negribētu, tu nekad to nepanāks, tagad es to sapratu, nav vērts pat censties, sieviete panāk to, lai sieviete sāk domāt tā kā vīrietis, jo viņa domās vienmēr vienalga tā kā sieviete, un mēs arī to daudzkārt nesapratu.
pratīsim. Vienkārši mums jāiemācās samierināties ar to faktu, ka sievietes domā citādi. Nav laika tā. Bet sievietēm ir arī, cik es ievēroju, tā atšķirībā no vīriešiem, vismaz man tā bija tām iepriekšām sievām, viņām ir laba intuīcija, ziniet, ka sievietēm ir laba intuīcija. Un viņas bieži vien nekļūdīgi nosaka situāciju. Esat jau, ka bieži vien sievietes nekļūdīgi, man aina tā nekļūdīgi nosaka daudzreiz lietas, paredzēju, bet es parasti cenšos visu loģisku domāšanu to. Viņai ir intuīcija, bet es vienam, tā loģiski domāja būtu tā. Un tā zina loģisku spriedelēšanā. Viņai ir pēc intuīcijas vairāk sievietes. Un man tāds piemēri bijuši, ka sieva, piemēram, cilvēks atnāk, un, nu, lai es neuzticos, viņi saka, tam cilvēkam, jo viņam ir slikti motīvi, viņi saka. Bet es tā domāju, nu, liekas, ka tā nav. Nu. Bet pēc laika paiet, vai tomēr viņai bija taisnība? Viņai bija taisnība. Es baidu ar loģisko domāšanu, nevajadzētu jau būt, ka viņš tur tāds, viņam tāds slikti motīvi. Mums tur nāca uz mājas grupiņa, tad beigās paiet, kas pusgads, tomēr es atceros. Tomēr manai sievai bija taisnība. Mm. No sākumā likās viss baigi. Viņam tā kontaktā cilvēki, ja viņš parādās pēc laika. Nē, no, jā, bet sievam ir, sievietam ir intuīcija vienkārši daudz reizi. Tā. Nu, intuīcija, tā ir no dieta, tā jā. Ir viss okay. Paiet pusgads un izrādās, ka viņai bija taisnība. Man vairākās reizi, manai mātē pači tā bija, es ievērēju savai mammai. Viņa saka, tev būs tā un tā. Es domāju, nevar būt, nav tā. Es saku, nav, bet es saku, vai mamma bija taisnība, pēc laika, mamma bija taisnība, kaut kā viņa ir tā. Priekšnojaut, ja priekšnojaut. Tā ir, jā, bet tā ir, ja Dievu iedvesam, tad tas ir, kā teikt, sarglīdzeklis. Nu, tas ir tā, es tāpēc arī saku, tie nelieli piemēri, kas mums, ka mums jāpieņem svētais gars kā persona. Nevis mums jāpieņem svētais gars kā noteikuma kopums kaut kāds, nevis kā teoloģisks jēdziens, nevis kā doktrīna, bet jāpieņem svētais gars kā jūtīga persona. Jūtīga persona. Es gribu jums parādīt to arī ar vienkāršu piemēru no Bībeles. Es tikko atcerējos par to, ka Jēzus pieņēma ūdens kristības. Kad Jēzus pieņēma ūdens kristības, kas tad bija, ka Jēzus pieņēma ūdens kristības? Uz viņu nonāca balodas. Ne? Svētais gars kā balodas. Svētais gars kā balodas. Tātad Jēzus izrādījās vienīgais cilvēks, ar ko balodas atrēd radniecisks saites. Nu, tā, nu, līdzībās. Jo... Bet atcerieties, ko Jānis Kristītājs teica. Ko Jānis Kristītājs teica. Dieva jērs, kas nes pasaules grēku. Jā. Ka Jēzus ir Dieva jērs, pareiz viņš teica. Ka Dieva jērs, lai nestu pasaules grēku. Jā, Bībelē tā rakstīts, ka Dieva jērs, kas nes pasaules grēku. Kā redzat, kā mēs redzam, ka balodas, kur viņš nolaižas? Ne jau uz lauvu, ne jau uz tīģeri. Ne uz zilo, bet uz ko viņš nolaikas? Uz jēru. Un meklē jēru dabu. Un jēru dabu viņš atrada Jēzu. Svētais gars. Nu tā līdzība. Nu tā kā balodas. Meklē, kur lai nolaužās, un viņš nolaužās uz jēru. Viņš nemeklē, nenolaidās ne uz lauvu, ne uz tīģeri, ne uz, bet uz jēru. Un mēs atceramies, ka tālāk Jēzus ne reizi nesarūktināja balodu, pareizi. Un viņš nebaidījās nonākt uz Jēzu. Un viņiem vienmēr bija pilnīga harmonija, pareizi. Un tā es sapratu, ja mēs gribam Dievu svaidījumu šodien, svētā gara svaidījumu, necenties kļūt par tīģeri, par lauvu, par bulli, par ziloni, bet esi kā jērs, esi kā jērs, un svētēm garam būs gribēs uz tevi nolaisties, un viņš būs harmonijā ar tevi. Ā, balodas atrodas pie jēra. Mums jābūt jēra dabai.
Ar ko raksti saka, ko asociējās Jēris? Ar ko laika asociējās Jēris? Pirmkārt, Jēris asociējās ar upuri, kas atdod dzīvību. Arī vecā darībā atceries Jēris, tur auniņas, tur nesas. Upuri asociējās ar upuri, kas atdod dzīvību. Un vēl otrais, ko es pirakstīju, un es te domāju par Jēru, ka Jēris ir arī tīrība un lēnprātība. Tīrība un lēnprātība. Un tādas ir īpašības, ko meklē Svētais Gars. Tās īpašības, ko meklē Svētais Gars. Svētais Gars. Tātad, kā mēs saprotam, Svētais Gars draudzējās ar tiem, kas nekoncentrējās uz sevi. Kas nav egoisti. Pareiz? Nav tā ego. Kā viņš draudzējās tiem, kas nav egoistis, kas nekoncentrējās uz sevi. Kas nav uzurpātori. Zini, kas tas ir? Uzurpātori. Es sapratu, kas ir uzurpātori. Es tādu vārdu saņēmu un es biju, kas tas tāds ir pa vārdu. Izrādās, ka uzurpātors ir tāds, kas nepiesavinās cita tiesības. Nu, jā, uzurpātors. Svētais Gars nav uzurpātors. Viņš nepiesavinās cita tiesības. Un viņš nav arī kaut kāds sagrābējis. Nu, kas visi sev. Zini, kā cilvēki ir, kas sev. Arī tāds nav Svētais Gars, pareizi. Kas visi sev grib dabūt. Svētais Gars meklē tādus, kam ir Jēra daba. Pazemīgi. Jā. Po. Kur ir gatavi atdot savu dzīvi par citiem. Kam ir tīrība, lēnprātība un pazemīgi. Tiešām. Lēnprātība, kas ir cenšas būt tīri, godīgi, lēnprātīgi un pazemīgi. Kas var aiz mīlestības var atdot arī dzīvi par citiem. No tādas. Viņš meklē tādus. Atceries, ka Dāvida, kā Dāvidam ir sirds, kā viņi tā. Svētais Gars meklē tādu. Mums nav jāuztraucās, ka mūs sabradās pareizi, ja mēs tādi būsim kā Jēri, mums nav jāuztraucās. Jo Pāvils saka, ka Dieva nespēks ir stiprāks par cilvēku. Dieva nespēks ir stiprāks par cilvēku. Jo Dievs caur lēnprātību, mēs saprotam Bībelē, un pazemību Dievs parādīs savu spēku. Caur mūsu pazemību, lēnprātību Dievs parādīs. Jo Dievs nedarbojas caur egoismu un koncentrāciju uz sevi. Kad mēs koncentrējam visu sevi un nekādi citi koncentrējās uz sevi un egoistiski cilvēki. Caur tādiem Dievs nedarbojas. Kas koncentrējas uz sevi. Jo Svētais Gars, kā Bībeles saka, mājo draudzē, viņš mājo Jēzus Kristus miesā. Pareiz, Jēzus Kristus miesā. Bet ir divas puses, es sapratu, ka ir divas puses, ko mums ir svarīgi apskatīt. Jo Pāvils raksta Korintas draudzē. Ko viņš raksta Korintas draudzē? 1. Korintiešiem 3.16 ir rakstīts. Vai jūs nezināt, ka jūs esat Dieva nams un ka Dieva gars jūsos mājo? Un citā vietā, 1. Korintiešiem 6.19 rakstīts. Jeb vai jūs nezināt, ka jūsu miesa ir svētā gara mājoklis, kas ir jūsos un ko jūs esat saņēmuši no Dieva un ka jūs nepiederat sev pašam? Mēs redzam, ka Svētais Gars, šeit rakstītās, ka Svētais Gars mājo Kristus draudze un Kristus miesā un visā draudze kopumā, pareizi, Svētais Gars mājo. Un kā Svētais Gars mājo arī katrā cilvēka atsevišķi. Viņš mājo visā draudze kopumā un arī katrā cilvēka atsevišķi. Tātad mēs saprotam, ka Svētais Gars grib, lai mēs savu ķermeni atdodam viņam. Dievam. Lai mūsu ķermenis ir svētā gara mājoklis. Viņš grib. Brīnišķīgi. Mātiņa Forša doma.
Brīvi, lai tavs ķermenis svētā gar mājoklis. Forši, kad, iedomājies, visvarenais, visvarenais Dievs, kas radīs debes un zemi, dzīvo katra ticīga cilvēka miesā. Iedomājies, iedomājies, visvarenais Dievs, kas viss te radīs, viss dzīvo tavā miesā. Iedomājies, kāds pagodinājums tev, iedomājies. Vienkārši izbrīns, pareizi. Tev neliekas tas kaut kāds, kaut kāds brīnums. Es īstenībā zinu, ko zinu, kas ir. Ja es nelasīju Bībeli, ja, es tam nekad nespētu noticēt. Tu spētu noticēt, ka visvarenais Dievs varētu mājot tevi. Ja tu nelasīji Bībeli, tu nekad to nenoticēt tam. Es tikai, kas sāk lasīt Bībeli, tad sāk saprast, ka tas tā var būt. Jo Dievs grib iemājot mūsots un dzīvot mūsu ķermenī. Pareizi? Dievs grib. Un pašās beigās es vēl ātri, mūsu laiciņš drusciņi ir, pašās beigās es nedaudz apskatīšu, kādi ir svētā gara mēti. Jo svētais gars, svētam garam noteikti kādi mēti, pareizi? Kādi mēti. Jo Jēzus teica, ka viņš sūtīs citu aizstāvu savā vietā. Un es sapratu, ka svētais gars atnāca, lai pabeigtu Jēzus darbu. Var teikt, ka Jēzus nepabeidza savu kalpošanu. Kas attiecas uz upuru, tas ir pilnīgs, pareizi tas. Upurs ir pilnīgs. Bet tas, kas attiecas uz mācekļu sagatavošanu, vēl daudz, kas bija jāpastrādā. Svētam garam vēl ir daudz, kas jāpastrādā. Ja mācekļu sagatavošanas. Atcerieties, rakstīt tādu Bibli, ejiet un dariet pa mācekļiem visas tautas. Dievs tev lietot svētais gars un lietot. Es viņu veidot mācekļus. Tā kā mācekļu sagatavošana vēl nebija pabeigta līdz galam. Bet tāds upurs, jā. Kas attiecas upuri, tas bija pilnīgs. Tas ir pilnīgs. Un tāpēc es brīnos, ka Jēzus Kristus, nu tā it kā brīnos, viņam ir savu plānu, savu nodomu, ka Jēzus Kristus varēja atstāt savus mācekļus vien. Kaut kad viņiem katram bija daudz problēmu. Un kā mēs zinām, pēdējā tajā vakarā, tad, kad bija vakarēdiens, ja? Nu, vispār pēdējā vakarā viņi sastrīdējās. Un viņi teica, kurš ir lielāks no viņiem? Atceries tu tādu? Un viņš visu šos trīs gadus veltīja īstenībā saviem mācekļiem un teica, es aizeju un es jums sūtu svēto garu. Tāpēc man arī zinās ļoti liela izbrīna rada tas, ka kāda uzticība katrai šai trīsvienības personai vienai pret otru. Jo tēvs teica, ka Jēzus pabeigs savu darbu. Un Jēzus ticēja, ka svētais gars pabeigs, viņi iesāk to darbu. Un visi, opā, tā, atceries, kā mijiedarbība darbojas visi. Visi, nu, uzticas viens otram. Viens otram uzticās. Jo Jāņa 14. Nodaļā rakstīts, Jēzus saka saviem mācekļiem. Ko viņš saka saviem mācekļiem? Viņš saka, ka viņš teica, ka viņš drīz viņus pametīs. Un tur rakstīts, un kad es būšu nogājis, jums vietu sataisīs, es nākšu atkal, ņemšu jūs pie sevis, lai tur, kur es esmu, būtu arī jūs. Tur, kur es esmu, būtu arī jūs. Un 16. Nodaļā viņš tālāk raksta, un es lūkšu tēvu, un viņš dos citu aizstāvu, lai tas būtu pie jums mūžīgi. Ja es saka, es pie jums biju, nu, tur 3,5 gadus pareizi, un es aizeju, bet es jums sūtīšu svēto garu, viņš jūs nekad neatstās. Viņš nāks mums pakaļ otrreiz, nu, zinu, bet viņš tagad mums dos svēto garu, kas pie mums būs mūžīgi. Un tālāk 17. Nodaļa rakstīts patiesības garu, ko pasaule, pareiz, ko pasaule nevar dabūt, tāpēc, ka viņi to neredz un to nepazīst, bet jūs to pazīstat, jo viņš patstāvīgi ir pie jums un mājo jūsos, pareiz.
Un viņš saka, es jūs tālāk, reksit, sastabēts pantā, es jūs neatstāšu bāreņus, bet nākšu pie jums. Tātad mēs redzam, ka Jēzus divas reizes saka, ka viņš nāks pie mums. Un katrā gadījumā viņš, katrā no šiem gadījumiem viņš saka, ka viņš nāks, bet katrā gadījumā viņš savādāk to nu, pasaka. Katrā gadījumā viņš pasaka ko citu. Es tā sapratu, katrā gadījumā viņš pasaka ko citu. Jo pirmā gadījumā viņš teica, es nākšu un atkal ņemšu jūs pie sevis. Un otrā gadījumā, 18. pantā, viņš saka, es neatstāšu jūs par bāreņiem, bet nākšu pie jums. Un šī atnākšana, kā mēs saprotam, uz svētajā garā. Pareizi, svētajā garā. Kad atnāca svētais gars, tas ir tas pats, kas Jēzus atnāca pie saviem mācekļiem. Tas pats. Tas ir tas pats, ka Jēzus atnāca pie savām mācekļiem. Un viņš teica, es neatstāšu jūs par bāreņiem. Ievērojiet, kāpēc viņš teica, neatstāšu jūs par bāreņiem. Kas ir bāreņi? Tiem, kam nav vecāk. Tiem, kam ir vajadzība, līdzjūtība, kam ir vajadzība, žēlastība, līdzjūtība, pareizi. Kam ir vajadzība? Viņiem vajadzība palīdzība, pareizi. Bāriņiem vajadzības palīdzība. Jo viņiem ir vajadzība, lai kāds parūpējas par viņiem. Bāriņi. Pareizi, kas ir bāriņi, zinām, ka nav vecāki cilvēki. Un es teicu, es jums sūtīšu to, kas par jums rūpēsies. Svēto garu. Tas ir tā bāriņa, nu tā kā līdzības vairāk, bet nu tas tā ir. Es jums sūtīšu to, kas par jums rūpēsies. Viņš jūs mierinās, viņš jūs pamācīs, un viņš noseks visas jūsu vajadzības, pareizi. Nu, mums jāsadarās, ka bez svētā gara mēs esam bāriņi. Bāriņi. Un Jēzus sūtīs svēto garu, lai mēs nebūtu bāriņi. Viņš, lai viņš varētu aizpildīt mums visas vajadzības, visu to. Mēs bez svētā gara kristieši arī ir kā bāriņiši, neko. Bet svētais gars mums arī jāsaprot, gaida mūsu aicinājumu, pareizi. Mums viņam gribas zināt, kāda ir mums vajadzība pēc viņa, ka mums ir vajadzība vispār pēc viņa, ka mums ir nepieciešams viņš, pareizi. Ir tā. 25. 26. pantā ir rakstīts, to es jums, esmu runājis pie jums būdams, bet aizstāv svētais gars, ko tēvs sūtīs manā vārdā, tas jums visu mācīs, atgādinās jums visu, ko es jums esmu sacījis. Šeit ir teikts, ka svētais gars pabeigs Jēzus iesākto darbu. Šie vārdi ir kā garanti precīzi jaunai derībai. Bet ziniet, ka jauno derību neuzrakstīja Jēzus. Evaņģēliju un šīs vēstules uzrakstīja apustuli, pareizi? Apustuli. Un šī precizitāte, jaunās derības precizitāte, nebija atkarīga ne no atmiņas, ne no izglītības to apustuli. Bet Jēzus teica, ka svētais gars jums atgādinās visu, ko es jums esmu sacījis. Kad svētais gars nāca pār mācību, tad viņš sāka rakstīt to evaņģēliju, saproti? Viņš atgādināja visu, ko Jēzus bija teicis. Svētais gars mums atgādina, dod liecību par Jēzus, pareizi. Viņi to uzrakstīja svētā gara vadīt. Svētā gara vēstules un evaņģēliju, viņš ir svētā. Viņus virzīja svētais gars, pareizi, kā ir rakstījumi. Jo Jēzus teica, svētais gars mācīs jūs it visā, ko es jums esmu sacījis. Viņš viņiem atklāja nesam, viņi uzrakstīs svētā garā. Jo svētais gars pabeidz mūsu kristīgo mācību. Bez svētā gara kristietība ir nedzīva. Bez svētā gara nemaz nav kristietība īstenībā. Un tur vēl rakstīts tālāk, vēl daudz, kas mums jums sakāms, bet jūs to tagad vēl nespējat nest,
Bet kad nāks viņš, viņš tā, patiesības garš, tas jūs vadīs visā patiesībā, jo viņš nerunās no sevis paša, bet runās to, ko dzirdēs, un darīs jums zināmas nākamās lietas. Tas mani cels godā, jo viņš ņems no manis tā, kas ir mans, un jums tos darīs zinām, Jēzus teica. Viss, kas tēvam pieder, pieder man, tāpēc es jums sacīju, ka viņš ņems no tā, kas ir mans, un jums to darīs zinām. Vēl mazu brīdi, un jūs mani vairs neredzēsiet. Un atkal mazu brīdi, un jūs mani atkal redzēsiet. Caur svēto garu mēs atkal viņu redzēsim. Viņš runās viss tās lietas, ko tu nezini. Kā mēs šodien runājam, viņš tev pateiks nākamās lietas, pateiks, kas tev jādara, redz, ka tu būsi ar svēto garu. Viņš tev palīdzēs tik no visām šīm pasaules kārībām vaļā, no visām. Jo zini, cik pasauli ir jaunam, viņi tev grib aizvest prom no Dieva, grib tev izputināt, grib tavu dzīvi izpostīt. Bet bez svēto garu īstenībā tu nevar pastāvēt pareiz šīs visās kārībās. Es bez sievu biju Ukrainā, jā. Pie mani ķantanī draudze, otrreiz, pirmais aizbraucu ar viņas, zin, uz draudze. Otrreiz aizbraucu uz Bībeles koledžu, bez viņas uz Bībeles koledžu. Man nebija sieva, un turpat bija skaisas sievietes un rīķi un viskas, bet svētais gars ir ar tevi. Viņš tev visās kārībās palīdzēs pastāvēt, un viņš tev vedīs uz pareizo ceļu, ja tu būsi ar viņu. Viņš tev neļaus tur apgrēkoties un neļaus tev kaut kādas tur lietas nepareizes. Viņš ir uzticams, viņš ir ar tevi, viņš tev nepametīs un viņš tev neļaus spēt nepareizes soļas. Ja tev būs ar svēto garu, tev var būt droši, tu var būt kur. Viņš ir uzticams un tu paliec uzticams. Ne tikai viņš, bet arī es bez svēto garu nespētu. Aizbraukot uz mēnešos uz citu valstu un tur dzīvot, vai bez savas sievas, es nezinu, vai es būtu uzticams. Bet ar svēto garu var mierīgi, viss svētais gars, mierīgi. Ja tev ir svētais gars, viņš tev palīdz, viņš tev dod zinām viss, viņš tev dod, viņš ievēr tev visā patiesībā. Viņš tev pasaka nākamās lietas, tu visu zini arī. Pat zina, ar kādu lidmašīnu tev būs jālido. Zini, kā kādreiz. Viņš tev pasaka priekšā, uz kuriem tev jābrauc, ko tev jādara reizēm. Zini, kā ir cilvēkiem bijuši iet uz lidmašīnu, arī viņš pasargā cilvēku. Cer eņģeļiem. Zini, ir bijuši gadījumi, kad cilvēks iet uz lidmašīnu, nopirkt biļetus kaut kādu valsts, grib lidot prom, ja? Un aizmirst mājās pasi izrādās, pašā tenī aeroportā, nu, aizmirst mājās pasi, un viss, un viņš neko nevar aizlidot, un atgriežas mājās pēc tās pasi, ne jau dod citreiz, un izrādās, ka tā lidmašīna, ko viņš gribēja lidot, ir avarēja. Viss notika tā, ka un Dievs pasargā, un svētais gars pasargā, arī viņš aizstāv mums pasargā, arī eņģeļi mūsu sargā, svētais gars. Paldies mums par svēto garu pareizi, ka mēs varam dzīvot ar viņu, ka viņš mūs vada, lieto, ka viņš mums palīdz. Un mēs saprotam, ka viņš ir persona pareizi. Tāds pats persona kā tēvs, kā dēvs, kā svētais dēvs. Un viņi viss darbojas roku rokā. Un viss notiek. Bez svētā gara nav kristietība pareizi. Mums vajadzīgs svētais gars, un paldies Dievam par svēto garu. Ja es teicu, labāk, kad es aizēju. Labāk es aizēju. Labāk. Mums ir viss lielākā privilēģija. Un šodien mums ir svētais gars uz zemes. Svētais gars. Jēzus ir savu svēto garu pie mums. Paldies Jēzum, paldies svētiem garam. Paldies Debes Tēvam par šo runu, par šo svētrunu. Mums tic, ka tas palīdzēs mums, kas vēl nav izpratuši šo trīsvienību, šīs trīs personas, kā viņas darbojas un kas ir svētais gars, tiks cilvēks, kas šo svētu noklausīs, kaut ko paņems un sapratīs vairāk kaut ko. Paldies Dievam par šo. Tas arī bija viss, ko es gribēju šodien pateikt. Noderēja kaut kas? Forši, paldies. Paldies klausītājiem. Bija forši, ne? Man pašam patīk.